tāds emocionāli unikāls kauts, ja noteikti ir Čehu Open kauts, kur 2004. Gadā mēs viņu ieguvām. Tas ir tāds sasniegums, tas ir vispopulārākais floorball turnīrs Eiropā, kur masveidīgi. Tātad mēs izsitāmies caur, ka starp 128 komandām mēs esam pirmie. Kocēna novada sportnām pagrabstā uz zālē, kausa un medaļas labā stāsts par daudzām uzvarām, un nevēlt arī Kocēns dēvē par Latvijas floorball galvaspilsētu. Te pamatāja treneri Jāņa Daiņa 20 gados ieguldītais darbs. Aizdītā gada nogalē Jānis Daiņas iegūta titulu Latvijas lepnums nominācijā jaunieši iedvesmotājs. Dažas gadus atpakaļ, tad mēs tiešām bijām, mēs jauniešiem bijām ļoti spēcīgi, un tad arī nebija citās tik labi attīsties tas floorballs. Un mēs ņēmām ļoti daudz balvas, ļoti daudz kausa. Mums ir pat tie kausa, redz, tur salikti nestilizēti, vienkārši, nu, kā saka, sabērti, salikti. Vedām gadā varbūt 10 kausa ieguvām. Treneris Jānis Daiņas atzīst, īstais kociniešu ziedu laiks floorbolā bija pirms vairākiem gadiem. 2005. Gads bija arī emocijāls, jo mēs vienlaicīgi ieguvām abus kausus. Ieguvām meitenes pirmoreiz kļuva par Latvijas čempioniem un čaļi. Un tā kā tāds, kā sakot, no sportiskā viedokļa tas ir visaugstākais. Kā divi mazi miestiņi varētu teikt, nu, tu varbūt trīs kociņi, Rubeni Vaidau un divi čempionu tituli. Kā sakot, viss zelts, ja viss krējums atrodas šeit. Floorball Air Kocēnos sākas 95. Gadā. Var teikt, ka tā ir nejaušība, kas iepazīstina ar šo sporta veidu. Un sākums, protams, liek meklēt atbildes uz daudziem jautājumiem pašu spēkiem. Kas tev tajā laikā rosina tieši floorbolam pievērsties un viņu atvest tev uz Kocēni? Tā vienkārši nejaušība. Tā nejaušība, jo man bija orientēšanās pulciņš jau no laika gadiem Rubens skolā. Tikai skolā pateicos, tāpēc, ka Ādams un Ivars kaut kur bija dabūjis hokeju nūjus, mēs divas sezonas hokeju nūjām daudzajām, vienkārši nezinājām nemaz, daudzajām hokeju mumiņu zālē, mēs nespēlējām floorbolu, mēs spēlējām hokeju ar bumbiņu, visiem spēku paņēmiem, kas sitāmies tur pret bortu. Un vēlāk izrādījās, ka Zelča Aināram, kas, kā saka, bija tajā laikā pagasta priekšnieks Vaidavā, viņam bija klases biedrs, tas Kilkuls Jānis, un atveda. Tajā laikā arī nebija jau vārti, nebija bortu. Mēs taču zīmējām ar krītu visu skolā, visai zālē apkārt apzīmējām, un bortu augstumu zīmējām. Tātad arī vecāk nāk palīgā karāsi, viņam nāca tur metināja. Nepareizs vārds uzmetināja, pēc tam metināja otrais vārds. Zelčainārs organizēja visu Vaidavā, lai bortus nebija. Pirmos koku bortus pie galdniecībā, pie Vīto. Paši floorbolis gāja visi, kā sakot, tur Aleksandros laikam meklēja dēļus, un tad pirmos koku bortus uztaisīja. Tā kā arī tas bija tāds, kā sakot, tā fanātisma. Un, protams, arī vecāki ļoti interesēs, vai tur bērns vai brauks vai kā, vai kā. Un vēl viens tāds ļoti daudz, tāpēc, ka es ļoti daudz visiem bērniem pazinu, gandrīz visiem bērniem pazinu vecākus. Satiek viņu veikalā, satiek tur kaut kur vienalga, kur satiek, vai kaut kāds cits bija orientēšanās sacensībās, cits varbūt es biju futbolu kopā spēlējuši, satiek viņu, kā tu, vai nevar mans puika arī, vai nevar man meitenīt arī, un tā. Tā tas viss aizgāja, un tā aizgāja ļoti masveidīgi pat aizgāja. Mums pat bija ļoti daudz komandas, mēs pat startējām tā kā Republikas čempionātā. Rubens skolē bija savas komandas tur pa vecumu, Vaidavas skolē bija savas komandas, un es skraidīju pabām skolām. Pulciņu vadītāji, pēc tam jau tur palika Dainis Ābols vadīja. Nu, ja, bet tā aizrautība tiešām tiem jauniešiem bija. Jā. Tu saki, ka tev tās komandas bija tik labās skolās, ja, teiksim, tas bērni tā ieinteresētība bija tas, ka tu saki, ka redzēji tos panākumus, vai kā tu viņus dabūji tik masveidīgi? Tāpēc, kad ļoti patīk, jo viņš ir ļoti emocionāls, pirmkārt ātri mainās situācijas. Tev ir pietiekoši daudz tie gūti vārti, futbolā var spēlēt un nav tie vārti. Vēl viens tad ļoti priekšrocība, var spēlēt jebkurš bērns, ja kādos citos sporta veidos tev ir, nu, ja tu ļoti labi driblē basketbolu, nu, ko tu tie pārēdars, ja tu volejbolā servē vai ko pāri atkrīt, un tad pats atkrīt. Šeit arī kaut viņš ir tāds neveiklāks, viņam nav tās uztver, viņam nav tas vīgums, viņš var stāvēt aizsardzībā, viņš der tas bērns der, nav tā bērnos jau citos, viņš ir konkurents un atkrīt, ja tu neesi tur individuāli strādājis, tad sorry, nākot. Jā, viņš ir demokrātisks, jā, viņam un vēl viens, kas centos izmantot visus bērnus, es nebiju tā, ai, tu, nu tur, nu viņš neskien, nu viņam nav tik labi, viņš nenāk varbūt, bet vienalga es viņu vilku, liku uz lauku, viņš spēlē un dažs labs pat izveidojas, es zinu, ka no meitenēm bija
tā, ka viņš bija tik neveikls, tik neizdevās, nemācīja sit to bumbiņu, un tā bumbiņa ir, nu, neceļās pār viņa tikai pa zemi, viņa nemācīja, jo divi sitienu veidi ir, vai nu sistais vai vilkt. To vilkt to nemāk, lai to rociņu pēc tam aplaukst smetienu uztaisītās, bet ar gadiem neizdevās, un man pat dažādi, nu jā, nu ko tu ņemies to meitenī, tā taču tā. Sākuma gados, kad nebija atbalsta florbolam, trenerim nācās ieguldīt arī savus līdzekļus. Finansiāli bija tā, ka uz katriem mačiem, ko mēs braucām, katram bija jāmasā katram savu naudiņu, un tātad nevecāk visiem bija iedevuši to naudiņu, tad bija kādreiz, vai nu man jāpieliek klāt, ka es nepareizēju, un kā arī puiks arī kādreiz mēģināja tāpat kaut ko, nu kā sakot, nesamaksāt arī tā, nu tur daudz brauc, nu ko ne, treners tad nesamaks, un tad. Bet visiem mačiem mums bija pašiem jāmaksā. Man bija savu tādu mazu firmiņu, un tajā firmiņā nu, tāpat nauda apgrozījās, un nu, kāpēc ne, lai viņiem trūk, pietiek tas prieks. Aizraušanās ar sportu Jānim Dainim nāk līdz no bērnības, un viena no atmiņām ir saistīta ar novus, kas arī vēlākajos gados ir Jāņa aizraušanās. Pirmais, kas man bija, ko es atceros, tad bija novus galds. Nu, tad ziemas laikā tad mēs varējām... Kad ir, ka to novus galdu nopērk? Novus galdu, kad nopērk, es domāju, ka varēja būt kaut kādi 12 gadi. Es domāju, ka es gāju kādā 5. Klasītē vai 4. Klasītē. Tāda fotogrāfija. Jā. Re, kur ir novas galds, re, kur mēs esam atvesti. Un vēl tas, viņš bija tā jocīga, ka viņu atveda māte, veda viņā atveda un nevarēja atvedāt. Taksi veda un aizveda līdz kaimiņiem. Pie kaimiņa aizveda pie Aldiņa Ilgas. Bet man gribējās tik trakto novas, kad ir tas. Tad bija tā, ka man bija māte jūdza zirgu un braucām zirgu. Jo māte strādāja tādu darbu, ko zirgs bija mājā. Kā sakot, viņa bija Vetfelšēra kolhozā. Un tad līdz ar to tas bija tā. Un tālāk nākošā aizraušanās bija, es nezinu, kādā sakarā es izdīcu vai kā. Arī skolā es tādu neko daudz nesportoju. Hronometru nopirkt. Nu, ja hronometrs nopirkt, tā attiecīgi kaut ko vajadzēja mērīt, kaut kur vajadzēja visu laiku. Es zinu, kad es skrēju kaut kādas attālumas, es sev startu iespiedu, noskrēju līdz tajai vietai atspie. Aha, tīk, akals kāds iespied. Man bija kaut kāds, zinu, es skrēju pa ceļu, un man bija tāds akmenis līdz tam akmeni. Un vēlāk es domāju, kad es skrienu apkārt. Bija tāds aplociņš, tālāk bija gubens, un ka tur apmēram sanāk 100 metri. Kad tie 100 metri sanāk, tad staisīs stadiona rekords. Vienreiz apskrien 100 metri, divreiz apskrien 200 metri un tā tālāk. Un tāpat līdz pat. Un reku, es veicu visādas, kā saka, rekordu mērījums. Reku, viņi skaitās, reku, es stadiona rekordu atradu. Reku stadiona rekordu. Tas nozīmē, ka tur ir cits sportisti arī jau? Jā, tur ir, teiksim, tur ir Krampūža Jānis, Ziedonis Šīrans, reku startēs. Un cik ir gads šiem sportistiem Vilks. Toreiz? Viņi bija, nu, drusciņi jaunāk pa mani, un es, ko es viņu sezonu, reku stadiona rekordu, viņi te pat ir daži, jā, reku skrējuši, mēs pat esam 20 reizes skrējuši apkārt, tad divi, lai noskrēt 2 km, tad 20 reizes viņi jau ir ap šķūni esam. Tad, protams, tur tik iekārtots arī, reku ir augstlekšana, tālekšana, kārtslekšana, lozga, viss sports, jo man... Cik tev gada tajā brīdī ir? Es nezinu, 6. 7. Klasa apmēram 14 gadu. Un tad jau bija treners. Nu, nezinu, varbūt tā arī tur veidojos tā. Tā, bet tie sportisti nāc tā labprāt tur tās... Nu, viņi nāca kaimiņu bērni, viņi nāca, un es sakalu savu, nu, un, protams, arī klases biedri vēl bija, tur Salmiņa Egons, Salmiņš Aino, tad bija tālāk tur Atlāč Ēriks, un ap divi Aldiņu puiki. Bet viņi tā puiks. Jāvās, tad tur, teiksim, tās... Nu, nezinu, viņi tā grib, tālāk jau aizgāja, ka futbolu spēlē, tie kaut kur bildes, kur futbolu, un jāsaka paldies, kad ir Laimons Milnbergs, tātad viņa puika arī bija, jā, un viņš atļāva savu tur savā ceļgalā pļāvā atļāva spēlēt futbolu, un tā mēs spēlējam futbolu. Un te laikam, te jāskata, kur no tām bildēm ir. Un kur mēs futbols arī redzat, ir šī te futbola spēlēm. Tas ir no turienes tieši tā ir vieglatlētika. Un līdz ar to, kad es sāku tā sportot, skolā man iepatikās. Un tad fizkultūras skolotājs tad te laikā bija Skuja. Un tad viņš sāk mani ņemt uz mačiem, un tad bija kaut kur tikai sportskola, es tikai sāku trenēties tikai pie Ulda Dzeņa 8. Klasē. Tā kā es arī nemaz, nav tā kā gājis, kā tagad bērni iet jau no tur no 3. 2. Klases sportskola tā negāja. Un tālāk viss tas izveidojas to, kad es aizgāju sportskolā, mācījos viestur vidusskolā. Un, bet arī tā daudz to sporta veids piekopju, es spēlēju pietiekoši labu futbolu.
Tad orientēšanos es vēl tikai man beidzamā, man pat žēl, ka tik maz skolotājs Ozols, tā sakot, tikai 11. Klasē, tā sakot, iemācīja un tur aicināja uz mačiem. Jo tāda magnēta mača notika, bet es nebraucu, jo man bija vieglatlētika. Un es spēlēju skolas teātrī Sprīdītis, un tur daudz laika aizgāju. Savulaik Jānis Dainis bija kopsaimniecības sporta dzīves organizators, un arī tad ir daudz un dažādu sporta aktivitāšu. Bija regulāras sacensības. Bija sākot jau rudenī sākās attiecīgi tur ar rudens kross, pēc tam nāca ziemā nāca šahs, damrete, novas, tenis, tālāk bija gādējā daudzcīņa, bija ļoti populāri bija liesmas bāvu izcīņa slēpošanā. Un attiecīgi tad nāca uz pavasara pusi, atkal tur bija tie mači, bija, kas ir vieglatlētikā, basketbolā, futbolā, nu tā attiecīgi visur tika organizētas komandas. Mēs pirmo gadu uzvarējām tajā B grupā, un pēc tam mēs katrus nākošos gadus, man bija arī, kas pārbaudot skatīja, mēs nākošos gadus visu laiku bijām otrās, trešās vietas bija. Viena no Jāņa Daiņa rosinātajām sacensībām bija skrējiens apkārt Vaidavas ezeram. Tas sākās 81. Reizi bija 82. Gadā skrēja apkārt Vaidavas ezeram. Tas vēl kolhoza laiks? Jā, noteikti kolhoza laiks. Tad tur varbūt nāca Vito Raimonds Atādīros, viņš bija arī trenējis vieglatlētikā. Un tad attiecīgi kolhoza priekšsēdētājs nāca pretī, tajā laikā arī Vilhelms Brauns. Atbalstīja visu, jā, taisam tādas mačas. Un tad pirmā skrējienā tur bija dalībnieki, bija laikam 47, tad viņš pamazām izauga, viņi ietver rajona Spartakiādē, un tad bija pie 200. Nu, protams, atkal sākās tie, kad beidzās tie laiki, tad bija pavisam grūti, laika atkal 50, un tad atkal pieaudzēja to dalībnieku skaitu līdz 200. Aizrautība bija liela. Florbolā trenējās jaunieši gan no Kocēniem, gan Vaidavas un Rubens. Neizplika arī, protams, panākumi, kas rosināja florbolam pievērsties arvien jaunus spēlētājus. Savā ziņā kā leģenda ir stāsts, ka Rubens skolā striktākais sodamērs ir bijis aizliegums spēlēt florbolu, ja nav paveikti skolas darbi. Manam labākam florbolistam, no vienam no labākam Jānim Iņģisam, mamma strādāja par mācību daļas vadītāju. Es sakau, gāju pie viņas un tā, kā saka, krieviski saku, ruči ārā. Nu, lai tos, bet, protams, bija arī tādi, viņi jau nebija, kā saka, visi nebija paipūzīši. Vecāki man pat uzslavē, vai mans puikas sāc labāk mācīties, vai kā viņš tur saņemt, kā viņš tur izlabojas, tas esi. Tāpēc, ka es teicu, ka nelaidīšu uz florbolu, redz, tādēļ arī mācības varēja. Viens arī skaidrs, ka, lai arī kā tie jaunieši ir netās mēs pilts personības, un tā, ir vajadzīgs šis pieaugušais. Ja? Un šajā gadījumā mums ir labi, ka Jānis, mums ir sporta metodists, mums novadā. Un šobrīd tas darbs, varētu teikt, viņš nav tik daudz vairāk balstīts uz to fanātismu un pašu līdzekļu atdomu vispār, jo viņš ir diezgan sakārtots, ja, un arī finansāli mēs to atbalstam. Un tagad tas process, protams, ir vieglāk, bet šo apbalvojumu Jānis Karaziņai ir pelnījis par to, ko viņš darīja pirms 10-15 gadiem tajā situācijā, kā toreiz tā bija. Tobrīd tas liekas tā kā ikdienišķa lieta. Florbols ir Kocēnos ļoti populārs un visās vietās viss notiekās. Un es domāju, ka otrs nopelns varētu būt tas, ka viņš ir veidojis tādu jauniešu grupu, tādu diezgan lielu to jauniešu kopienu, kas ir ar tādu savādāku dzīves filozofiju, kas šie jaunieši atšķirās no tiem, kas varbūt sēž pie veikaliem un nezinu, kur savu brīvo laiku pavadīt, tomēr 3-4 treniņu nedēļā tā ir liela slodze, un tas ir fanātisms, tas ir gan paldies šiem jauniešu vecākiem, bet es varēju saku, ja nebūtu šī pieaugšā ar vienu pašu jauniešu entuziasmu, nevienā jomā tālu netika, ir vajadzīgs tas cilvēks, kas atbalsta. Arī spēlētājs, kas nu jau ilgus gadus trenējis pie Jāņa Daiņa, un tagad ir Latvijas izlases komanda, atzīst, ka ne jau visiem treneriem ir šis talants strādāt ar jauniešiem. Mēs nebrīnamies, ka tiešām viņam piešķīra šo titulu. Viņš ir pelnījis, jo mēs zinām to iekšējo virtu, ko viņš darīs, ir mūsu un citu bērnu labā, sākot ar dzīvošanu sporta zālē no rīta līdz vakaram un arī vedot bērnus mājās, ja, kas manuprāt, ir ļoti liels pluss, jo ir daudz, kas netiek nu, līdz sporta zālē. Tad, viņš atdevs ar visu sevi. Dainīts ir tāds, man liekas, kas tiešām māk strādāt ar jauniešiem. Tā ir tā viņa būtība, viņš spēja aizraut, viņš ir pacietīgs tajā darbā. Viņš ir, teiksim, tāds dzīvespriecīgs, optimistisks. Un visu laiku ir tā, ka mēs viņam apkārt esam pulsējušies visus šos gadus. Un nav jau bijis tā, ka spēlējam tikai florbolu, viņš pat kartupeļu
talkā esam viņam palīdzējuši. Pēc tam mums ir licis mētāt šautriņas vai spēlēt futbolu. Principā tā viņa aizrautība. Grūtākais man šķiet ir, teiksim, noturēt to jauniešu uzmanību. Teiksim, panākt to, ka viņi nāk uz tiem treniņiem ilglaicīgi. Nevis atnāk vienreiz, nepatīk kaut kas, nenāks otrreiz un tā. Un Jānim ir tā pacietība, viņam ir tas, ka viņš māk atrast to individuālo pieeju. Viņš var zvanīt, prasīt, kāpēc tu nenāc, aicināt atkal. Un tiešām tas neatlaidīgums un tā individuālā pieeja. Viņš nav bijis bargs. Varbūt tas pat ir mīnus viņam, kad viņš nemāk krāties. Kas, ko mēs vienmēr esam gribējuši. Viņš nav nekad mācējis mūsu sarāt spēles laikā. Jo mēs zinu, es esmu izbaudījis Jāni Volaiti no Rojas laikiem, kurš ir atkal otra galējība, kā riktīgi bargs un vienmēr, nu, pa daudz varbūt ir izpaudies psiholoģiski. Tad cepur nos Dainītim varbūt no tās puses, ka viņš ir izturējis mūs, jo ar meitenēm strādāt nav viegli. Mums ir tik daudz emociju un asaras par zaudētām spēlēm un brīnums reizē par to, ka viņš nu nav nolaidis rokas. Patiesībā tā ir likumsakrība un īstenībā viņš jau bija sen pelnījis kaut ko tādu, jo savā ziņā viņš ir ļoti unikāls cilvēks. Tieši ar to, ka tajā laikā, kad tā taciņa vēl nebija iesteigāta, ka viņam bija duša un fanātisms un vēlme visu to uzsākt. Jā, tādā es runāju par floorballu, protams, un no tā, ka mēs esam tāds bijām neliels lauku pagastiņš, mēs kļuvām par floorballu galvaspilsētu ar ļoti labu floorballu infrastruktūru. Es domāju, tas ir pateicoties tikai Jānim. Tagad jau trenerim vairs nav floorballā jāiegūt savi līdzekļi, un arī pateicoties floorballu popularitātei novadā ir tapis moderns sporta nams. Šobrīd Jānis ir gan floorballu treneris, gan arī novada sporta dzīves organizators. Viens ir sporta zāle uzbūvēt, un otrs ir viņu ikdienā uzturēt, ja, un tās arī milzīgas summas ir. Un patiesībā ņemot vērā to, ka mums ir augsta līmeņa šīs te floorballu komandas, pašvaldība no savas puses ir pietiekoši liela ieguldījuma. Ja. Tie ir kaut kādi pazot līdz 200 tūkstoši apmēram, no 150 līdz 200 tūkstoši, ko mēs paredzam tieši sportam Kocēnu novadā. Bet šeit ir arī tas, ka ņemot vērā to, ka mūsu novads nav viendabīgi veidots. Ja? Šīs sporta zāles ir Kocēnos, Rubmenē, Vaidavā. Mēs izmantojam Jāni kā treneri un organizējam, mēs ņemam lielo skolēnu autobusu, savācam jauniešu dikļos, kur nav sporta zāles, savācam jauniešu zilākanā, kur nav sporta zāles, vedam vienu laiku mēs līdz pavasarim vasarai vedām uz Kocēniem, jo parādies brīvi iespēja, ka bērni var nākt un nu, brauc ar 30-40 jauniešu un trenējās Jānis tur organizēja viņiem pasākumus. Tagad Kocēna sporta zāle praktiski ir pārslogot, varēja pat teikt. Mēs atradām, ka ir iespēja Vaidavu sporta zālē, kur pietiekoši liels telps, varbūt nav tas komforts, bet arī tur mēs vedam. Balvai Latvijas lepnums, Jāni Daini izvirzīja floorballu komandas meitiņu vecāki. Jānis atzīst, protams, ziņa par to bija pārsteigums. Pirmās sajūtas ir drusku kurioses, jo man piezvanīja kaut kādā piekdienā, no dienas zvana. Tā, un jūs esat izvirzījis kaut kur tur un tajā dienā. Māja nav elektrība, man lādējas telefons ārā. Ļoti liels sniegums jābrauc uz Rīgas spēlēt floorballs. Un autobuss kavējas, un meitenes kaut kur zvan, nu kur kavējas. Un viņi man piezvanīs, viņas pasūties. Netraucīt man, zvanat pirmdien, tad mēs runāsim. Un tā. Es nemaz nezināju, kas tā pa balvu tā. Neieklausījos nemaz dienas žurnālistē. Nu tad, kas saprat, kas tā par balvu? Kas saprat, tad likās, kad pat dažiem gadiem es esmu nokavējis. Tā kā tie lielie panākumi jau bija daži gadi apkārt, ka visi bija mēs eiforijā dzīvojot, tā sakot, visi. Tagad jau es tā drusk atgājis un vairs, tiksim, netrenēju vīriešu komandu, netrenēju, jo nespēju visu, jo tomēr daudz dzer paņem arī sporta darba organizēšana, tā sakot, novadā. Jāsaka, paldies ir visiem to bērnu vecākiem, kas viņi ir. Vienalga visiem tiem, kas ir apkārt ap mani bijuši. Un tā, tas nav tikai mans nopelns, ja viņi nebūtu tā atbalstījuši un tā, kā sakot, arī dzīvojuši līdzi, tad arī varbūt nebūtu, ko tā sakot, tādu balvu un tāds kopumā viss tas ko tas ir viss nopelns, tā es uzskatu. Un, protams, lielākais varbūt jāsaka tā ģimenē, jo ir grūti tā reti, kurš ģimene tā var saprast, kad es esmu tik daudz prom no mājām. Būdams aktīvs cilvēks, Jānis Dainis atkal ir aizrauts ar jaunu ieceri, šoreiz gan nesaistīt ar sportu, proti vākt un apkopot Vaidavas pagastu vēsturi, lai nākotnē varētu tapt grāmatu par visu Kocēnu novadu. Un tajā nenoliedzam būs arī savu lapus floorballam.